Re, viss ēters ir te! Turpinājumā vēl kāds atmiņu stāsts, atskats uz barikādēm pirms 32 gadiem, un konkrēti par cilvēku, kuram bija šis smagais lēmums, vai turpināt tādu spožu sporta karjeru lielo brālīgo republiku Saimē, vai iestāties par savas valsts brīvību un neatkarību. Madarai Līcītei dosim vārdu, viņa ir šo viesu uzaicinājusi uz sarunu. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, pirms 32 gadiem, 14. janvārī, Zintiem Ekmaniem kopā ar pārējiem Latvijas biatlonistiem vajadzēja doties uz Maskavu, lai ar PSRS izlases sastāvā piedalītos Eiropas čempionātā. Iepriekšējā dienā bija notikuši asiņainie notikumi Viļņā, un Latvijas izlases bobslīsts, kur arī daži jau vairs nestartē, izlēma nepiedalīsies PSRS izlases sastāvā. Un, kā jau minēja, mums sarunai pievienojās Zintis Ekmanis. Labrīt! Jūs teicāt biatlonisti? Es atvainojos bobslīsts. Jā, man kļūda. Jā, tad kā jūs atceraties šos notikumus pirms 32 gadiem, un kuram tad bija tā doma, ka vairāk jūs nestartēsiet PSRS izlasē? Tas stāsts ir tāds, ka 13. janvārī, kā zināms, Viļņā notika šie notikumi. 14 cilvēki tika nogalināti zvēriski. Un 14. janvārī mums bija biļete uz Maskavu, jādodas uz Eiropas čempionātu bobslejā. Un mums bija, jā, nu, uz Maskavu parasti bija jābrauc agrāk, un tad no Maskavas lidoja uz kādu no Rietumu Eiropas valstiem. Man liekas, tā bija Itālija, kur mums bija. Un mēs no rīta ātri savācāmies VEF darbnīcās, kur mums bobs taisa, un uztaisījām tādu sapulci, un tas bija tāds būtībā vienbalsīgs kolektīvs lēmums, nekur mēs nebraucam, atsakāmies, visi tur, Poikans, Ķipurs, Ekmans, Skrastiņš, nu, Bērzubs, mēs bijām daudz, kad ir 10-12 parasti, mēs PSRS izlasē bijām no Latvijas. Jā, un... Šobrīd mēs esam zīmīgā vietā pie ministru kabineta, toreizējās ministru padomes, un arī janvāra barikādes saistās jums tieši ar šo vietu. Nu jā, nu tad jautājums, ko darīt tālāk, ja? Visi mēs esam nogriezuši, visi kamans ir mums aizgājušas projām, ja, uz sacensību vietu ātrāk. Nu ko darīt? Nu zināju, kad organizējās barikādes jau, ja. Tad man likās naktī no 13. 14. jau sāka organizēties. Mēs zināju tad ir laikā, ka vairāki bijušie bobslīsti, bija Godmaņa, nu, ministra prezidenta toreizējā apsardzē, ja. Un apsardzes priekšnieks bija mans diezgan tūs draugs, ja, Mierodas Vītols, ja. Nu, sazinājos ar viņu, arī vēl viens jautājums par to saziņas. Tagad, kā mēs toreiz visi sazinājāmies, ja, viss notikās. Mobilie telefoni taču nebija, ja, nu, bet viss notikās, visi bija laikā, visur, kur vajadzēja, visi ziņas tika nodotas, ja. Nu, ne jau vēstules rakstītas, bet ne kaut kādā veidā tas viss tika. Nu, telefoni parastie, ja. Nu, es atnāku šeien pēc tam, pēc kādām pāris stundām. Sazinājos ar Vītolu, Vītols Mieruvaldis iznāk ārā, ja. Kā? Tas bija man tāds diezgan liels šoks, viņš iznāk ārā. Bruņu vestē, kaska pie sāniem. Divi Kalašņikov automāti, granātas jau pie sādiem. Es tā pie sevis nodomu, nu jā, nu, te būs nopietni, mazliet tā, te būs nopietni. Tad Mieruvaldi saka, nu, mēs esam gatavi, mēs atteicāmies, un mēs esam gatavi nākt palīgā. Jā, Mieruvaldi saka, jā. Ko jūs, kāda bija jūs pienākums šeit, ministra kabinetā? Mēs, godīgi sakot, sargājām Jūs teicāt, ka jūs atradāties trešajā stāvā, trešā vai reizēm bija trīk pārkal? Jā, nu, te ir tas balkons, jā, kur... Tiešā ceturtā stāvā mēs varējām, kā saka, apsēsties uz loga malas un kājas nolikt uz balkonu. Jā. Jūs bija kāda speciāla sagatavošana, jūs mācēja, kā aizstāvēt? Toreiz jau mēs uzreiz bijām šeit, 14. vakarā, un 15. zināms notika tas Interfronts mītiņš. Ja, un bija informācija, kad nāks pārģēpti. Bija tāda Biržovu karaskola, pārģēpt kursanti civilajās drēbēs un ieņems ministru padomi no serijas tauta gāž, teiksim, varu vai tauta ieņem ministru kabinetu. Un jā, mums pirmkārtām mūsu mehāniķi ātri izgatavoja tādus stekus sitamos kārtīgus ar no gumijas un iekšā metāla cauruli. Man vēl tagad kaut kur mājās ir. Ja man būtu mājās, es būtu paņēmis līdz kaut skatāmo materiālu. Un mums bija arī
ne tikai bija bobslejs, ja bobslejs, bet pamat kodols, ja, bet tur arī bija kaut kādi no malas cilvēki, ja, un jūs noteikti jūs nepieļāvāt domu par to, ka varētu padoties, jūs bijat sagatavot cīnīties līdz galam. Jūs ko? Mēs Es zināt, kāds bija tas noskaņojums uzskatu. Kāds bijušais desantnieks mūs apmācīja, kā rīkoties ar stekiem. Mēs sadalījāmies grupās pa trim un kā tas viss jādara, trenējāmies mazliet arī. Un sadalījām visus logus, katram bija savs plāns, katrs ko darīs, kur skries. Un noskaņojums bija tāds, es jums teikšu, sitamies līdz galam. Un tur mums bija arī miliči, ja? Nu, viņi bija krievvalodīgi. Mēs nezinājām, viņi ir lojāli vai nav lojāli. Mēs savā starpā nolēmām, ja viņi nešaus vai nepretosies, mēs atņemsim ieročus un cīnīsimies līdz galam. Un pa starpu bija arī Vaznas ienācis, iekšēt ministrs toreiz. Mēs visi riņķi, davai, nu, dod ieročus mums. Mēs gatavs iztiet. Nu, iespējams, tas gājiens nenotika, ja, tas infantfrontes gājiens. Iespējams, kad līdz viņiem nonāca ziņa, ka te atsaldētie vīri ir gatavs iztiet līdz galam. Ja. Kas zina? Kā vēlāk bijās šis ceļš, kā jūs nonācāt līdz tam, ka atkal Eiropas un pasaules stadionos plīvo Latvijas karogs? Cik tas bija sarežģīti? Nu, tas jau sākumā bija tā, ka mēs te nedēļu, 24-7 nogulējām. Pēc tam jau sakārtojām mājās sāk vien 24 stundas vien, tad mājās 24 stundas, tad atkal otri. Ja, bet tā mēs te līdz pasaules čempionātam bobslejā, kurš notika janvāra beigās kaut kur. Un tad mēs braucām manifestēt ar sarkano karogu, ar busi. Visi braucām manifestēt uz to pasaules čempionātu no sērijas. Nu, tagad laidiet mūs klāt kā Latvijas starte. Nu, protams, ka viņi nelaida mūs klāt. Bet toties mēs tur bijām. Ziņu aģentūras mums sekoja līdzi. Ja? Mēs dzīvojām Ikarusā vecā, ja jūs atcerēties. Un tad bija tāds kadrs, ka CNN vai ARD vai CDF, es aizmirsu, kura kompānija filmē. Mēs uz prīmu skatlā vāram zirņus un maisam ar tādu lielkaru palēkos ziņus. Mūsu mehānis Jēkabsons jūras ķipurs mais, Jēkabsons jūras ar karogu. Nu, šie filmē, un mēs izritinām sarkano karogu. Ja? Un tad bija tā, ka tur drausmīgs augstums bija, un mēs arī apmetušies arī stāvlaukumā vienā. Mēs tur mīnus 25-30 grādi Ikarusā. Un tad vien no vienas viesnīcas saimnieks iznāk ārā, nāciet šur, mēs saka, mums nav naudas. Viņš saka, nāciet, kaut ko sadomāsim. Ja? Izrādās, tas vīrs bija otrā pasaules kara laikā pa Latviju vandījies. Viņš bija ar kaut kāds rakstvedis vai kas, viņš bija Liepāja, Lībau viņš sauca, Liepājā viņš bija bijis. Latvijas vārdu sporta pasaulē ir aizgājis tālu, un jūs šodien neresat sporta terpā, jūs dodaties uz Siguldu. Jā, es dodos uz Siguldu, tāpēc es esmu tādā ekipējumā. Jā. Mums Siguldā, mēs organizējam Eiropas kausa izcīņu bobsleja un skeletonā. Mums ir 19 valsts sabraukušas, 6 sacensības. Jā. Nu, es uzaicinu, jā, šodien var iet skatīties. Un pirmo reizi ir skatītājiem pēc diviem gadiem. Jā. 19 valsts jā, sacensības. Te ir otrā līmeņa mača, augstākā līmeņa mača pasaules kausa, kas būs Eiropas čempionāts šo sestdien, svētdien Vācijā. Bet pie mums ir otrā līmeņa mača, kur valsts 3. 4. Numurs.